Pēdējās dienās pieaug tieši to ceļu satiksmes negadījumu skaits, kuros notikusi sadursme starp transportlīdzekli un kādu no lielajiem meža dzīvniekiem, jo oktobris ir aļņu un stalbriežu buļļu riesta laiks. Nedēļas laikā Latgales reģionā reģistrēti jau 20 šādi ceļu satiksmes negadījumi. Lai izvairītos no sadursmes ar kādu no šiem dzīvniekiem, valsts policija aicina satiksmes dalībniekus būt uzmanīgiem, izvēlēties piemērotu braukšanas ātrumu, it īpaši diennakts tumšajā laikā. Tāpat ir jāievēro brīdinājuma ceļa zīmes par savvaļas dzīvnieku izskriešanas bīstamību uz ceļa. Tā kā dzīvnieku rīcība nav paredzama, šādās situācijās ieteicams samazināt braukšanas ātrumu. Tomēr, ja izvairīties no sadursmes nav izdevies, autovadītājiem būtu jāņem vērā, ka neatkarīgi no tā, vai tas ir savvaļas dzīvnieks vai mājdzīvnieks par notikušo noteikti ir jāziņo policijai. Pēc tam likumsargi par to informā attiecīgos dienestus, kas dzīvniekam nepieciešamas gadījumā sniegs palīdzību vai to nogādās utilizēšanai. Pēc dzīvnieka notiekšanas autovadītājs nekādā gadījumā nedrīkst atstāt notikuma vietu, jo šāda situācija uzskatāma par ceļu satiksmes negadījumu. Likums arī nosaka, ka pēc sadursmes ar dzīvnieku to nedrīkst aizvest no negadījuma vietas. Gadījumā, ja ir notriekts vai uz ceļa pamanīts jau sabraukts dzīvnieks, par to ir jāziņo policijai, zvanot pa tālruni 110, jo savlaicīgāk par notikušo paziņo likumsargiem, jo mazāka iespējamība, ka notiks vēl kāds ceļu satiksmes negadījums, citiem autovadītājiem nepamanot notriektu dzīvnieku.